Nu, treneris teica, ka viss esot sasals. Vismaz vakar. Tad jau liksim šipens un brauksim uz Elkšņiem. Zin kā ir, tad, kad pavasarī pa ziemu ir bijis sasalusi zeme, tad pavasarī vajag apmēram 2 nedēļas, lai viņi atlaistos, tā kā sākās plusi. Nu, tagad augstums bija 3 dienas, 2 reāli bija pa nakti reāli augsts, tur -5. Nu, tagad aizbrauksim uz trasi un apskatīsimies, kā tad īsti ir, būs tā trase atlaidusies, vai nebūs, vai joprojām būs sasalusi, bet nu, mēs ar šipenēm, mēs gatavi visam. Nu tāds, virskārt izskatās atsalusi, nu, ciets it kā ir, bet es domāju, ka trasa laikam tomēr nebūs gan sasalusi. Treneri, kāpēc tu man piemānīji? Kādā ziņā? Tu teici, ka šipens vajadzīgs. Pasaka, ka nevajag? Vajag? Jā. Aiz ēnas pusē viss ir sasalis. No aiz būdām, jā, līkumos. Visur daudz, kur ir sasalis, jā, vēl. Bet daudz, kur jau ir vaļā. Daudz, kur ir vaļā. Rīt būs vaļā. Rīt čista būs vaļā. Sestdien, svētdien vaļā. Bet nākam nedēļa atkal viss pie jauna.
Bija labs treniņš? Jā. Patīkā? Jā. Slow-mo filmu skatīsies vakarā? Jā.